joprojām uzturu, ka tā bija tiešām vēršanās personiski pret mani un manām kaut kādām iepriekš veiktajām darbībām, tieši cenšoties sakārtot saimniecību un varbūt kaut kādā veidā traucējot noteiktiem varbūt darboņiem gūt kaut kādus savus labumus pilsētā. Nu, šāda informācija šobrīd pēdējā laikā aizvien vairāk izpelda. Šādi toreizējais Rīgas domas satiksmes departamenta direktora pienākuma izpildītājs Jānis Vaivots pagājušajā vasarā komentēja savu atstādināšanu no amata. Vaivots Rīgas pilsētas izpilddirektora Jāņa Langes rīkojuma aizdomās par pārkāpumiem tika atstādināts no amata ielu uzturēšanas skandāla laikā jūnijā, bet atgriezās tajā pēc mēneša. Pa to laiku atkāpies no amata bija pagavis iepriekšējais Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Tolaik Vaivots uzsvēra, ka viņa darbā neviena iestāde nekādas pārkāpumus nav konstatējusi. Šobrīd no izmeklēšanas iestādēm jautājumi nav saņemti personiski manā. Attiecīgi, ja būs, es esmu gatavs sadarboties. Kā noskaidroja de facto, jau pāris mēnešus pēc šīs intervijas Vaivots iesaistījās darbībās, kas kļuva par iemeslu knaba apciemojumam. Aizdomas patiešām nav saistītas ar tagad par ārtelpas un mobilitātes departamentīgu dienas darbību, kā to savā preses relīzē bija norādījis knap. Tomēr Rīgas domas paziņojums, ka pārkāpumi nav saistīti ar darbu pašvaldībā, nav līdz galam precīzs. De facto zināms, ka Vaivadam inkriminētais kukuļa piedāvājums saistīts ar zemesgabaliem pie lidostas, ko pirms diviem gadiem izsolīja Rīgas pašvaldība. Pirms nedēļas Rīgas doma skatīja ģenerāla prokurora prasījumu pašvaldībai atjaunot valdījumu un īpašumu tiesības uz šiem 22 zemesgabaliem nepilnu 39 hektāru platībā. 2022. Gadā šo zemi izsolē nopirka SIECL Investment 3, kuras patiesais labumu guvējs caur lietuviešu holdingu ME Holding NT ir viens no bagātākajiem Lietuvas uzņēmējiem Mindaugs Raila. Taču zemesgabali ar ministru kabineta noteikumiem jau sen ir atzīti par Rīgas lidostas turpmākajai attīstībai nepieciešamu teritoriju, un satiksmes ministrija nekad nav piekritusi šīs zemes privatizācijai, uzsvēra prokuratūra. Gadījumā, ja šodien Rīgas domē šim lēmumu projektam kaut kādu kvorumu trūkumu dēļ vai citu iemeslu dēļ nebūs pēc būtības iespējams pildīt ģenerāla prokurora lūgumu, tam būs sekas. Mēs speram soli nezinām. Jā. Par spīti šim Rīgas mēra Viļņa Ķirša brīdinājumam sēdē, kvoruma tajā nebija un ģenerāla prokurora prasība netika izpildīta. Par šo jautājumu balsojumi notika divas dienas pēc kārtas un abas reizes koalīcija nebija kvoruma. To nenodrošināja arī klātesošie deputāti no partijām godskalpot Rīgai un Latvijas attīstībai. Publiski Ķirsis par to vairāk gan kritizēja bijušos sabiedrotos, bet tagad opozīcija esošos progresīvos. De facto zināms, ka frakcijas nepiedalīšanās balsojumā ir cieši saistīta ar Vaivoda lietu. Par 27 pret nav atturas nav, tātad mums nav kvoruma. De facto rīcība aizsošā informācija ļauj izvirzīt šādu versiju par atzadītās nedēļas notikumu priekšvēsturi. Rudenī Vaivods versijas pie bijušā kolēģa Jāņa Meirāna, tagadējā satiksmes ministra, progresīvo pārstāve Kaspara Briškana padomnieka. Abi ir pazīstami kopš šī Rīgas domas sasaukuma sākuma, kad Meirāns gadu bija Ķirša kā vicemēra padomnieka satiksmes jautājumos. Tagad viņam atkal sanāca regulāri tikties ar Vaivadu, runājot par lielajiem satiksmes infrastruktūras projektiem Rīgā. Noprotams, ka kādā no šīm sarunām Vaivots ieminējies, ka būtu labi, ja satiksmes ministrija atteiktos no savām pretenzijām uz zemi pie lidostas, informēt par to investoru un līdz ar to vairs nebūtu šķēršu zemesgabalus nostiprināt zemesgrāmatā. Tikšanās un saziņa notika dažu mēnešu garumā. Kādā brīdī izskanēja ar iespējamā kukuļa summa – 50 000 eiro par vajadzīgo vēstuli no satiksmes ministrijas. Meirāns de facto apstiprināja, ka šajā lietā no paša sākuma ir sadarbojies ar knabu, bet neko sīkāk atklāt viņš nedrīkstot. Arī knab nekomentē, kurai personai varētu būt bijis piedāvāts kukulis. Lietā figurē vēl trešais cilvēks. Oficiāli ir zināms, ka bez Vaivoda tiesības uz aizstāvību ir arī vienai privātpersonai. Tai knab piekdien piemēroja drošības līdzekļus, kas nav saistīti ar brīvības atņemšanu. Vai un kā šī persona ir saistīta ar lietuviešu investoriem, šobrīd nav zināms. Tikmēr Ķirsis vaicāts, vai domē norotais balsojums par lidostas zemi varētu būt saistīts ar Vaivoda aizturēšanu, apgalvo, ka par to neko nezinot. Nu, man nav informācija, ka kaut kas būtu saistīts vai kā tamlīdzīgi. Nu, pagaidām tie ir dažādi gadījumi, ja, kurus nu, tā arī es skatos. Vaivads departamenta direktora pienākumus vairs nepilda un ir devies atvaļinājumā. Un Ķirsim pēdējā saziņa ar viņu notika trešdienas rītā. Man viņš uzzvanīja, tātad no rīta es saņēmu zvanu no nepazīstamu numuru, kur es pacēlu, kur Vaivada kungs teica, ka viņš ir ieradies darbā un man vienkārši informē visu. Nu, un tad, ko jūs teicāt?
Nu, es teicu, nu, es neatrodos, ko es teicu, bet apmēram ideja, nu, jā, nu, ļoti labi, kad, kad ieradāties un, un nu, tas arī pa lielam visu. Ķirsis pieļauj, ka pēc atvaļinājuma Vaivadu varētu rotēt uz kādu citu domes struktūru, taču neuzskata, ka viņam pašam būtu jāuzņemies politiska atbildība par Vaivada rīcību, jo domē strādājot 27 tūkstoši darbinieku un mērs par katru nevarot atbildēt. Arī norāde, ka domes departamentu direktoru gan ir krietni mazāk, Ķirsi nesamulsina. Piedodiet, ja cilvēks, es tiešām nevaru ielīst katram galvā, ko viņš domā, ko viņš dara ārpus savu darba laiku, varbūt kāds aiziet, nezinu, uz zaļumu balli un izkaujās, ja man par to uzņemties politisko atbildību, nu, tas būtu kaut kāds jauns līmenis, tad jau neviens nevarētu strādāt domas vadībā, jo droši vien visu laiku kāds kaut ko varētu arī pastrādāt. Atkāpties nedomā arī Ķirša partijas biedrs no jaunās vienotības Rīgas domes satiksmes komitejas vadītājs Olafs Pūks. Viņš līdz šim publiski vienmēr ir aizstāvējis pāraugāmā departamentu faktisko vadītāja Vaivadu, taču neuzskata, ka tas būtu kas nosodāms, jo nav bijis pamata viņam neuzticēties. Mums ir departaments, kurā cilvēki dara savu darbu, kur cilvēki dara, un es ticu, ka dara pēc labākās sirdsapziņas, un, un tieši tāpēc katru reizi, kad mēs metam virsū šos dubļus un samazgas viens otram, šeit mums jāsaprot, ka ir cilvēki, kur tur strādā, kuriem arī ģimenes locekļi un kur arī droši neaiziet mājās un viņiem prasa, kas tur īsti notiek. Tikai tādēļ es aizstāvu tos darbiniekus, jo viņi, ja nav vainīgi, tad man jāpanāk tas, lai viņiem darba apstākļi būtu ļoti labi un viņi varētu strādāt. Tiklīdz ir kaut kādas aizdomas par to, ka ir bijušas kaut kāda pārkāpuma. Protams, ka tiesību sargājušām institūcijām jāstrādā, protams, ka tāda darbinieka tur nebūs un nestrādās. Pagaidām nav skaidrs, vai ņemot vērā ainu pār Vaivada gudaprātu, tagad tiks auditēti visi ārtelpas un mobilitātes departamenta iepirkumi un projekti. Taču vienu tiesiskuma problēmu doma tagad var atrisināt visai ātri. Progresīvie soli ģenerāla prokurora prasību par lidostas zemēm noatbalstīt. Un mēs vienkārši publiski tā arī teicām, ļaujiet mums laiku vēl iepazīties ar šo situāciju, lai mēs saprastu, par ko tam mēs īsti balsojam. Un tad, uzreiz pēc šīs domas sēdes, mēs sazinājāmies ar tiesības sargājušām institūcijām, uzzinājām visu informāciju, izanalizējām šo stāstu un burtiski šīs nedēļas sākumā aizsūtījām Vilnim Ķirsim vēstuli, ka mēs esam iepazinušies un gatavi virzīt šo jautājumu izskatīšanai domas sēdei, aicinot sasaukt domas sēdi, lai mēs varētu nobalsot par. Ķirsis sasaukt domas ārkārtas sēdi šonadēļ gan nesteidza. Nē, nu, pirms man prieks, ka kolēģi no progresīviem pēc nedēļas ir iepazinušies ar trīs lapu garu vēstuli un ir beidzot sapratuši, ka pret ģenerāla prokurora lūgumu jāizturās ar nopietnēs, kā viņi to darīja. Tā kā tā ir laba zīme, es skatīšos, kurā brīdī šo te sēdi sasaukt, lai visi uz to attiecīgi arī tiek. Un, nu, iespējams, ka tā šis jautājums var atrisināt.